Turpmāk plānots palielināt gan naudas sodus par rupju atļautā braukšanas ātruma pārsniegšanu, gan arī paplašināt iespēju atņemt transporta līdzekļu vadīšanas tiesības. Debats izvērtās par satiksmes ministra Kaspara Briškana priekšlikumu palielināt sodu par minimālu atļautā braukšanas ātruma pārsniegšanu no 6 km/h, piemērojot naudas sodu. Vidējais ātrums ir cieši saistīts ar bojāgājušajiem. Samazinot vidējo ātrumu visās situācijās, kā es minēju, pilsētās, ārpus pilsētām, apdzīvotās vietās, samazinās negadījumu skaits un samazinās bojāgājušo skaits. Šis arī ir nepareizi, ka šie te 5 km/h atkal mēs dodam kaut kādus pielaidus. Šis virziens sodīt vai sodīt pie 5 km ātrāk ir totāli nepareizi. Tā ir greiza ideja, tas ir kārtējais apliecinājums, kurā valstī ar sodiem mēs mēģinām panākt lietu kārtību. Saime minēto priekšlikumu noraidīja. Turpmāk autovadītāju, kuram noteiktajā termiņā nav veikta tehniskā apskate vai nav veikta civiltiesiskās atbildības obligāta apdrošināšana, varēs sodīt ne biežākā reizi 24 stundu laikā. Grozījumi paredz, ka transporta līdzekļu vadītāju dokumentiem līdz būs jābūt nevien mehānisko transporta līdzekļu vadītājiem, bet arī velosipēdu un elektroskrējriteņu vadītājiem. Plānots palielināt arī sodu par traucējumu radīšanu apdzinošā transporta līdzekļu vadītājam, palielinot braukšanas ātrumu vai mainot braukšanas trajektoriju. Madara Līcija, Ivans Milaus, Latvijas televīzija.